Ar skarbiem lēmumiem un piecu basketbolistu diskvalifikāciju šodien klajā nāca Latvijas basketbola savienības valde. Bargāko sodu saņēma Kristaps Valters, kurš valstsvienībā nevarēs spēlēt 3 gadus. Sporta eksperti saka, ka sliktais starts Eiropas čempionātā bijis pēdējais piliens, lai tā dēvētajā tusētāja komandā veiktu radikālas pārmaiņas. Vairāk spēlētāji spilgtāk manāmi bija nevis spēles laukumā, bet gan dzeltenās preses lapusēs. Tematu turpina Mārtiņš Malmēsters. Latvijas basketbola savienība ir ķērusies pie pāraudzināšanas metodēm un laikam pat ir sapratusi, ka ar tusētāju paudzi, kā tautā ir iesaukt mūsu valsts cenība, tik viegli galā nevarēs tikt. Par nepieņemamu attieksmi ir diskvalificēti 5 valstscenības spēlētāji. 3 gadus izlasē nevarēs spēlēt Kristaps Valters, bet 2 gadus Armaņš Čēle. Nosacītu diskvalifikāciju uz 1 gadu saņēma Andris Bietriņš, Kaspars Kambala un Kaspars Bērziņš. Nu, līdzīgi kā daktērs neskaidro savu pacienta slimības vēsturi, tā es došanu sīkāk nekomentēšu. Tie, kas sako, zina vai nojauš, 10 argumentu sumējoties tik pieņemt šās lēmumus. Kristaps Valters jau solījis basketbola savienību sūdzēt tiesā, bet Armaņš Čēle ir lūdzis basketbola savienībai, lai tā paskaidro šo lēmumu, kā arī uzsvērs, ka arī turpmāk vēlēsies spēlēt izlasē. Tikmēr Valdis Valters, kas ir Kristapa tēvs un Lefrīga galvenais treneris, internetu vietnē Twitter.com raksta, ja Kristaps Valters kaut vai 5% klausītu, ko es viņam sāku izlases sakrā, tad šodien tādu situāciju nevarētu iedomāties. Kas viņam tur tai galvā notiek? Vēl Valdis Valters pievēršas Armandam Šķēlem rakstot. Var jau saprast Armanda Šķēles tagadējo stāvokli. Kluba nav, vēl tā diskvalifikācija. Kaut kas jāsāk darīt, jo viņa reputācija ārzemēs arī nestrādā viņam par labu. Taču Valdis Valters uzdod arī tādu retorisku jautājumu. Ja Latvijas izlase būtu tikusi play-off, tad interesanti, cik spēlētāju tiktu diskvalificēti. Laikraksta Diena basketbola apskatnieks Gunds Kēsels uzskata, ka izlases spēlētājiem, kuri ir paraugs tūkstošiem jauno basketbolistu, ir jārāda priekšzīme, taču viņiem tas smagi pieklibo. Vajadzētu mainīt visu filozofiju basketbola sabiedrībā, jau visu dzīves uztveri, sākot no jauniešu treneriem un protams, ietverot arī visus spēlētājus un beidzot ar visu spožākajiem zvaigznēm. Un skaidrs, ka tas nav vienas dienas pasākums, tāpēc es nekādas, teiksim, tāds ļoti kardināls ātrus uzlabojums negaidu. Mēs it kā izmēģinājām iet to ceļu, ka paņēmām labu treneri, ar kuru nu, tiem mūsu labākajiem spēlētājiem it kā vajadzēja sasniegt to rezultātu, izrādījās, ka viņus to nav spējīgi. Latvijas izlases čempionātā nesasniedz uzstādītos mērķus un ierindojās tikai 13. Vietā, taču neskatoties uz to, Valde rosina turpināt sadarbību ar lietuviešu speciālistu Čēstu Kemzuru. Tika nolemts piedāvāt trenerim Kemzuram turpināt darbu ar izlasi, bet lai izvairītos no kaut kādas liekas diskusijas un ažiotāžu šo iespēju, ko piedāvā trenerim, teiksim, paturēt spēkā līdz 15. oktobrim, tad vai nu līdz 15. oktobrim vienoties ar treneru Kemzuru vai arī uzticēt vadību kādam no Latvijas treneriem. Čēstutis Kemzura par šādu piedāvājumu turpināt darbu ar izlases jūtas pagūdināts, taču atbildi viņš ir solījis dot pēc kāda laika. Mārtiņš Malmēsters, Ainis Kupčs, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.